Rādīsim Optibet futbola virslīgas maču starp mājiniekiem futbola klubu Liepāja un viesiem futbola klubu Meta. Savukārt tagad Liepājnieki uzbrukumā, kaut jau Mankendā ir soda laukumā, bet sit pāri vārtiem, krietni pāri vārtiem. Pirmais tāds pusmoments Liepājas komandai. Nu, nav. Manīts pagaidām, tikmēr Meta ir uzbrukums, Meta ir arī sitiens vārtu virzienā, bet tas lido garām vārtiem. Lukas Savapne izpildīja šo sitienu. Krautmans pieslēdzies uzbrukumam, piespēlē garu vārtiem. Kucija tālsitiens un tas lido tomēr garām vārtiem. Kucijam arī labs tālsitiens ar kreiso kāju. Vapne tagad ar bumbu laukumu vidū. Rēķa sitiens, tas līdz vārtiem nonāk, bet pirms tam tas ticis bloķēts. Tagad uz... Nu, es teiktu, ka Meta varētu būt pagaidām vairāk apmierināta ar to, kas ir parādīts laukumā. Tagad sitiens un ir vārti! Meta gūst vārtus ļoti tādā interesantā epizodē. Meta izvirzās vadībā šajā mačā. Teicu, ka Meta var būt vairāk apmierināta ar sniegumu pirmajā puslaikā, un tagad tas patiešām Gračovs izpildi viņš sitienu, bet sit garām vārtiem Hlips Gračovs. Bumbu saņem Kanžola. Atkal Mankendā ielaužas soda laukumā, jādod gar vārtiem, tas arī notiek, bet izdodas aizsardzībā Metas komandai nostrādāt izpildītāju laikam Liepājas komandā nav. Tagad Staničs izlīdzina rezultātu. Lieliska tagad Tidenberga iespēle soda laukumā pēc stūra sitiena, un Staničs ir tas, kurš nākot laukumā uz maiņu izlīdzina rezultātu mačā starp Liepājas un Metas savienībām. Lielisks sitiens ar galvu padodas Andrijs Staničam. Un līdz ar to Liepājnieki ir atkal pie tās Makenžola. Ir soda laukumā ielauzies, bet līdz galam tomēr netiek success Makanžola, jo tur viņu traucē atkal metas aizsargi. Šeit šķiet Normunds Uldriķis bija tas, kurš metas labākais manevrs. Tagad gan ir iespēja Liepājai. Nu, Makanžola atkal netiek līdz sitienam, bet vēl joprojām cīnās viņš par bumbu soda laukumā. Nu, tur vairākas tādas... Račovs, Mankendā tiks līdz bumbai, tiek līdz bumbai un spēlē arī gar vārtiem. Un ir stūrsitiens par Fionovs. Bumba nav saglabājis un saglābis laukuma robežās. Tādēļ būs jau kārtējais stūrsitiens Liepājai šajā puslaikā. Nu, kādu laiciņu jau minēja. Vakar aizvadīts viens mačs, šodien vēl divi, ieskaitot šo vēl divi. Un arī rīt divas spēles. Tikmēr Mankendā ir soda laukumā un Parfionovs atvaira Mankendā sitienu. Mankendā atkal, teiksim tā, vienatnē tiek līdz sitienu pozīcijai, līdz arī pateicīgai sitienu pozīcijai, bet neizdodas Mankendā tomēr. Tidenbergs tagad atkal dos piespēli soda laukumā, dod uz tālo malu. Un šeit pa pārliktu trāpa bumba pēc... Šķiet Hračovs sitien. Nu, Parfionovs šeit nedroši nospēlē vārtos, bet nu, paveicis viņam, ka nedaudz par augstu bumba lido, lai spēlē Mankendā. Mankendā atkal no sevi ierastās labās malas. Un šeit tehniski viņš spēlē, tas viņam arī pagaidām daļēji, bet tomēr izdodas. Ir atkal soda laukumā Mankendā, bet viņš sitiens tiek bloķēts, joprojām Mankendā ar bumbu. Griez nav uz tālāk piespēlē Tidenbergam. Tidenbergs sitiens arī tiek bloķēts. Vladislavs Fjodorovs lieliski spēlē aizsardzībā. Neļauj Tidenberga sitienam nonākt līdz Parfionovs sargātajiem vārtiem. Tagad Puzirevskis jau dodas pret triecienā. Sovs arī piespēlē gar vārtiem, bet arī viņa piespēl ne no tām precīzākajām. Vārtiem tagad atspēlē Fjodorovam un šeit ir noteikuma pārkāpums Dodo. Bez šaubām un arī dzeltenā kārtīte jādod Dodo. Šeit uztriecās virsū viņš Fjodorovam. Redzēsim, vai Tidenbergam. Kāda ir Tidenberga nodoma? Tidenberga nodoma ir sista vārtu virzienā un šoreiz viņa lēmums neattaisnojas. Pāri lido šī arī otrajā puslaikā gūt vārts, bet tagad sitiens arī Metas komandai.
Un šis sitiens gan. Un domājams, ka pēc šī sāniema tiena arī būs, būs svilpe. Tagad Dodo pēdējais sitiens Kucijam, kurš līdz vārtiem nenonāk, jo tiek bloķēts. Līdz ar to arī šis mačs ir galā. Viens pret viens noslēdzas šī spēle starp Liepājas un Metas komandām.